Pilsētā katrs koks ir svarīgs, bet ko tad, ja tas sāk augt aizvien lielāks un to zari sāk ķerties elektrības vados? Kāda mūsu skatītāja ir satraukusies par apzāģētajiem kokiem pie viņas mājas Rīgā Purvciemā un uzdod nērto jautājumu, vai tiešām koki apzāģētu tā, lai tie neaizietu bojā, jo pilsētas vidē katrs augošs koks ir vērtība. Darbi vai nedarbi notikuši, lai koki netraucētu elektrības vadiem. Šajā gadā mums ir bijuši tur plānoti trašu tīrīšanas darbi. Nozāģēti ir nedaudz vairāk, apzāģēti vairāk kā 10 koki. Šos darbus mēs kā organizējam ar mūsu darba uzņēmēju partneriem. Restīm mēs dodam pasūtījumu, uzņēmēju veic šos darbus, tad mēs arī pieņemam par rezultātu. Tomēr jau vairāk kā 10 gadus Latvijā tiek apmācīti arboristi, kuri specializējas koku zaru apgriešanā un labi zina, kā veidot lapotni, lai nenodarītu pāri kokiem. Tāpēc mūsu skatītājs nērto jautājumu uzdevām arboristiem, vai arī viņiem šķiet, ka viss izdarīts pareizi. Un ja mēs brutāli un līdzīgi kā šīs fotoattēlos nevarēķinoties ar koka vajadzībām, griežam zarus vienkārši tur, kur mums liekas, tad mēs saīsinām koka mūžu, tad strauji kokam nogriežot zarus, koks enerģija iegūst tikai caur lapām, viņam nav cita banka vai kredīta, kādas iestādes, tad saknēm, kurām vajag enerģiju, viņas aiziet bojā. Un tad tas īsais stāsts ir, jo mēs tā ļoti daudz nogriežam un brutāli, tad saknes ir bada nāvē un bada nāvē esošas saknes, atkal apēda sēnes, tad ir trupe un trupe nāk pa stumru, un tad tas koks, ja nebija bīstams, paliek bīstams. Tāpēc ar to griešanu un to tas arboristi to mēģinās saprast, mācās saprast to balansu, cik daudz mēs varam nogriezt. Edgars mums nodemonstrē, kā pareizi veikt zaru apgriešanu, jo koks ir tikpat dzīva būtne kā mēs, un lai tas neaiziet bojā, ir jāzina, kā pareizi veikt it kā pašsaprotamu zaru apzāģēšanu. Visi griezam ir līdz zariņam. Mazus kokus veidojam uz šķērītēm, un ja nevar šķērītēm, tad rokas zāģīt. Tas ir tas, tāpat kā bērnu saudzinām no mazotnes un tā. Lēnām informāciju dodam, tā arī kokus skolojam no mazotnes. Bet tā, kad jau ir lielāka un ir tā problēma, tad es tagad parādīšu tos trīs veidus, kā mēs griežam. Un tad standartā. Šeit vienam ir jaunā taciņa ir šeit, un man skrāpējās acis ārā, un ja es nozāģēju vienkārši kaut kur, tad pirmkārt es ejot, es varu izbakstīt aci, jo tāds puļķis nav patīkami īpaši naktī nākot. Šādi griež cilvēki talkā ir zāģis, un mēs nogriezam, ir izdarīts uzdevums. Bet tas ir tas sliktākais veids, ja šo zaru bija jānogriež nost, nepaslinkojam, atrodam vietu, kur to izdarīt. Ja mēs gribam viņu noīsināt, tad mēs noīsinām līdz sānzaram. Un tas atkal nav kaut kur zaram pa vidu, tā kā nogrieznim, bet tas ir tas mezgls. Un šeit ir, protams, ka to griezumu vietu jāiemācās rūpīgi, bet mēs, tā kā upe viņš tek, tā sula ieplūs šeit. Un mēs tā varam noīsināt jebkuru zaru līdz sānzariņam. Piemēram, šo līdz šim vai līdz šim. Negriežam posmā pa vidu, bet līdz zaram, skatītāji. Tas ir tas mans liels lūgums, kā dārzniekam, arboristam, negriežam zarus, kur pagadās, bet līdz zariņam. Tad nogriežam smuki rūpīgi, un piemērs ir, ja jums ir gangrēni īkšķītī, un jums viņu vajag amputēt, tad jūs negribēsiet, ka jums amputē līdz ar plaukstu, jūs gribēsiet arī šī kauliņa. Un tur ir tas, tas zara valnīca, jeb mīzas izcilnis, tās vietas, aiz kurām mēs griežam, neatstājam puļķi, bet neiegriežam arī stumbrā. Skatāmies teikt zara valnīca. Tur, kur tās izcilnes, tāds ir šeit tāda mizu sadursme, tāda krunka, ir to vienmēr atstājam klāt pie koka. Tad zāģi liekam tā, lai mums nogrieztais koks ir tāpat kā te ir cilindrs, bet nav tāds parisinājums pie zara klāt. Tās nav tik viegli, kā izskatās. Un tātad mums šeit ir cilindrs, bet pumpa ir palikusi klāt pie koka. Parasti griež nost, apmēram šā. Kokam tā ir traģēdija. Jo tiek ierauti arī tie vadaudi, kas īstumā iet garām. Jūs gribat draudzīgi kokam, griežat šādi, tad rētas smuki aizaugs. Tā nu mums nāks atkārtot nērto jautājumu sadales tīkliem, vai tiešām starp jūsu partneriem, darbu uzņēmējiem nebija speciālistu, kas pareizi mācētu nogriezt kokiem zarus? Kad darbi bija pabeigti, arī aizbraucam pārbaudīt, redzējām, ka no līnijas drošības viedokļa uzņēmējs ir izdarījis darbu labi, bet nu, ir palikuši tādi vizuāli, teiksim tā, defekti, kas varbūt nelabi izskatās. Nu, tad lūdzām atgriezties uzņēmējs pēc manā rīcībā esošās informācijas vakar viņi tur ir bijuši kopā ar viņu piesaistīt arboristu un sakopuši kokus nu, tādā veidā, kādā bija iespējams, lai tas būtu maksimāli nu, vizuāli arī pieņemami. Ja rīciniekiem rodas šaubas, ka koka apzāģēšana nav notikusi kvalitatīvi, noteikti jāvērš pie pašvaldības. Šādos gadījumos, ja uz vietas ir tie, kas tos darbus dara, tad vajadzētu izsaukt pašvaldības policiju, tad būtu visvieglāk konstatēt
kas to ir darījis, ja, un arī noskaidrot visus apstākļus. Bet gadījumā, ja darbi jau ir veikti un strādnieki ir prom, tad vajadzētu vērsties pilsētas attīstības departamentā. Koki pilsētā vienmēr ir vērtība, jo tie nemēdz izaugt pāris gados, tāpēc, ja šķiet, ka kokam tiek nodarīts pāri, ir vērts par to ziņot, bet sadalas tīkliem un citiem darbu pasūtītājiem. Tomēr jāpievērš lielāku uzmanību darbu kvalitātei un pakalpojumu sniedzēju kvalifikācijai. Ruta Madrājiņa, Ivans Mārtiņš, Avots, 4. studija.